Un šobrīd esam sazinājušies ar iekšlietu ministru Rihardu Kozlausku. Labvakar! Labvakar! Kozlausks kungs, vai šajā gadījumā jūsuprāt, cik rūpīgi būtu jāizvērtē šī informācija par šo trauksmes sirēnu ignorēšanu lielveikalā? Protams, kad pašlaik es varu apliecināt to, ka ir ierosināts krimināla procesa par būvniecības noteikumu pārkāpumu, un šī procesa ietvaros policija jau strādā jau labu laiku, un attiecīgi nopratina lieciniekus, gan darbiniekus, gan arī tos cilvēks, kas ir bijuši klāt un redzējuši. Tā kā, protams, vislielāko rūpību jāizmeklē šī informācija, kas varbūt ir jau sekas tam, un rīcība varbūt tiešām kādā veidā tiek organizēta evakuācija briesmu gadījumā, bet pašā laikā, protams, pamat problēma jau ir tas, kad notika šis iegrūms. Kozlauskums, kā jūs vērtētu glābēju gatavību šādām situācijām, vai resursi ir pietiekami ne tikai tehniskie, bet arī cilvēku resursi? Uz doto brīdi es varu apliecināt to, ka tehniskie resursi šajā gadījumā šeit ir pietiekami. Mums ir jāarī izteikt piedāvājums palīdzību no ārvalstīm, taču šajā ierobežotajā teritorijā mums vairāk tehniski nav iespējams arī iesaistīt. Un uz doto brīdi, protams, ņemot vērā to bīstamību, iekšā atrodas tikai un vienīgi glābēji, un savukārt tikai tad, kad būs pilnīgi skaidrs, kad varbūt nav briesmas nogurumu, briesmas tikai tad mēs aicinām palīdzi arī, kas šajā gadījumā ir gan policijas darbinieks, gan arī NBS resursi, bet manuprāt, resursi ir pietiekami, un tie glābšanas darbi notiek nepārtraukts, un tas ātrums, ar kādu viņi notiek, viņš ātrāk, diemžēl, nevar notiek ņemot vērā to, tie ir bijis nogrūmas un arī diezgan liels skaits glābējas tiekas. Jūs arī esat šo negadījumu vietu redzējis, kā jūs raksturotu to emocionālo atmosfēru, cik grūti glābējiem ir strādāt, zinot, ka viens viņu kolēģis jau ir zaudējis dzīvību? Protams, kad es domāju, ka viņiem, protams, ļoti smagi emocionāli, bet tajā pašā laikā viņi savu darbu dara. Un es esmu šeit uz vietas arī runājot ar glābšanas dienas priekšnieku, viņš apliecināja to, ka šajā gadījumā tas nav traucējis, lai viņi kaut kādā veidā varbūt nepildīgi ar pilnu atdevu savus pienākumus. Kas notiks tālāk? Kas jums ir zināms par tām turpmākajām darbībām? Kas tiks veikts? Jo acīm redzot, kā mēs arī redzam, šobrīd tiešraidē šie darbi turpinās un noteikti vēl ilgs daudzas stundas. Visnotaļ, jā, visticamāk, tie darbi turpināsies arī rītdien vēl, un dotajā brīdī tas, ko varbūt valdība ir iniciējis, tas nozīmē rītā 9. Tiek sastāvs krīzes vadības padome, kur mēs uzklausīsim gan operatīvo dienestu, gan arī visu atbildīgo iesaistīto dienas ziņojums par situāciju, un acīm redzot, pirmkārt būs jālēm arī par palīdzības piešķiršanu gan no valdības puses, gan cietušiem, gan arī tiem, kas varbūt ir dotajā brīdī evakuēti no apkārtnes. Tas ir viens, otrs, protams, viss tas, kas man raisa, arī jautājumi ir par to, kādā veidā tomēr varētu precīzāk kontroli par šo sevišķu sabiedrisko ēku būvniecību. Ja? Jo zinām, ka 2009. Gadā tika likvidēta valsts būvniecības inspekcija taupības nolūkos, līdz ar to gribētu teikt, ka ir jābūt tomēr kontrolēji stingrākai par šiem objektiem. Un pašlaik, protams, man grūti apgalvot tieši, kur ir tā problēma. Skaidrs, ka šis nav nekāds terorakts, un te viss noteļ saistīts tikai un vienīgi ar būvniecības normatīvu izpildu. Vai tas varētu nozīmēt, ka jau tuvākajā laikā šīs sabiedriskās ēkas varētu atkārtoti tikt pastiprināts pārbaudī? Es domāju, ka tas ir viens no jautājumiem, kas rītdien ir jāizspriež šajā krīzes vadības padomē, jāuzklausa eksperts. Jā, protams, šeit uz vietas ir daudz emocionālu tādu varbūt ideju, un tas ir saprotams, bet rītā es ļoti ceru, ka mēs spēcam izvērtēt jau konkrēts ziņojums, un protams, kad ir jārīkojās tālāk un jāsaprot, kur ir bijusi problēma. Bet skaidrs, kad ir bijusi problēma, būvu normatīva izpildē, ja viens ir varbūt, kad ir kaut kāda apzināta, viņu neizpilda, otrs ir, teiksim, ir nepietiekama kontrola par to.